120 gadi. Kopš 4. vispārējie latviešu dziesmu un mūzikas svētki tika sarīkoti Jelgavā. Šovakar Zemgales olimpiskajā centrā turpmākajās stundās gavilēs dziesmu gars, virmos mūzikas skaņas un priecēs latviešu dejas solis. Svinību svētku Vainagā mirts pirms 120 gadiem Jelgavas un latviešu kultūras vēsturē notikušais. Tā ir viena no pilsētas zvaigžņu stundām, kad 1895. Gadā Jelgavas latviešu biedrība priekšsēža Jāņa Čakstes vadībā sarīkoja 4. Dziesmu un mūzikas svētkus, vienīgo reizi svētku pastāviešanas vēsturē ārpus Rīgas. Bet šie svētki varēja arī nenotikt. Ja vien Jelgavā nedzīvotu kāds aizrautīgs, dedzīgs cilvēks vārdā Jānis Čakste, kurš spītējot aizliegumiem un šķēršļiem, kurus uzlika gan Krievijas impēriskā valdība, gan arī laika apstākļi, tomēr tiecās uz savu mērķi un panāca, ka svētki notiek. Pirmo reizi dziesmu svētku vēsturē sastopam latviešu mūziķu izveidotu simfonisko orķestri. Pirmo reizi dziesmu svētku vēsturē etnogrāfs Mikus Skruzītis rūpējas, lai koristi svētkos velk tautas tērpus un dod tautas tērpu skiču piemērus koristiem. Ievērības cienīgs ir dziesmu svētku paviljons. Tā laika lielākā koka būve Eiropā. Latvijas pirmais prezidents Jānis Čakste ir teicis, latvietim ir jābūt materiālā un garīgā ziņā bagātam. Un mūsu spēks ir tas, kas šo lietu aizvirzīs citur, un mēs šodien baudīsim. Baudīsim to prieku, baudīsim to spēku, ko mums dod mūzika, ko mums dod dziesma, ko mums dod kultūra. Lai mums beidzās. Let's go.
Es dziesmas ritmā šūpojoties augu. Man dziesmas palīdz apjaust pasaules telpu. To kalnu sameklēt es savā mūžā raugu, kur varu gavilēt no visas sirds ar pilnu elpu.
150 gadēji. Tā autori Līga Celma Kursietē, Jelgavniecē. Autors Kārlis Vērdiņš, Jelgavnieks. Ir atskaņojuma nosaukums Mītavas Teika izpildā. Apvienotie kori! Jelgavas kamerorķestris! Teicējs Krišjānis Norvelis un diriģē Ivars Cinkus. Jelgavniece, un tad viņš man uzrunāja, un es arī vēlējos tieši Kārļa Vērdiņa dzeju, jo viņš ir, var teikt, gandrīz mans klases biedrs, gadu jaunāks, Jelgavas tā vidusskolā. Mums jau ir sena sadarbība no 12. Klases, žetonu vakaru. Nu, lūk, un Kārļs neatteica, un bija skaisti.